Fermošanas simulators 2013 ir ļoti nopietna padarīšana ar senām tradīcijām, un kā nu ne, ja pat pirmajā Mūzes grāmatā jau tika aprakstīta zemkopības ikdiena, kad Kains nogalināja Ābeli. Pie vainas noteikti bija stress un testosterons, jo tolaik vēl nebija pieejama šī brīnišķīgā spēle. Spēlē valdoša atmosfēra un pats process ir ļoti mierīgs un idillisks. Ja tajā būtu pieejama ponija un vienredži, tad mūsu priekšā būtu digitalizēta Edvarda Virzas Straumēnu versija. Iesākumā dzīve nav visai draudzīga pret iesācējiem un pilsētniekiem. Ja vienīgais veids, kā varat atšķirt kultivatoru no sējmašīnas, ir tikai pēc krāsas, tad nepieciešams izspēlēt pāris pamācību misijas un apgūt īso kursu agronomijā. Kad mūsu noskopa plauska gils ir pietiekams, fonā ieslēdzam kādu country gabalu vai vup-vup stepu, kas būtībā ir ritmisks traktors teks, un varam ķerties pie īstās spēlēšanas. Spēle mēs sākam ar nelielu, bet pašam savu fermu, kur mums pieder daži traktori, kombaini, šādi tādi agregāti, neliels kviešu lauciņš un viens varen apnicīgs gailis, kuru diemžēl nevar nokaut Mārtiņdienai. Jaunieviestā teritoriju pirkšanas sistēma nozīmē tikai to, ka mums diezgan ilgi nāksies apstrādāt mūsu vienīgo lauciņu hard režīmā, pat nedaudz ilgāk nekā diezgan ilgi, pirms varēsim izvērsties plašumā un celt savu virtuālo labklājību. Ak jā, spēli mēs uzreiz sākam ar pamatīgu kredītu. Ātra peļņas gūšana ir jāaizmirst un jācenšas nebankrotēt jau pirmajā dienā. Lai pelnītu naudu un atdotu parādus, mums, protams, būs vajag sviedros, melnu mutu un līku muguru jāstrādā. Mums tiek piedāvātas plašas saimniekošanas iespējas audzēt kviežus, miežus, rapsi, kukurūzu, kartupeļus vai cukurbietes. Ja tas mūs neapmierina, tad varam darboties ar vistu, aitu vai govju audzēšanu. Nepatīk dzīvnieki? Neraizējies, varam būvēt siltumnīcas un audzēt tomātus, zaļumus vai kaņepes viestam, protams. Spēles process ar laiku sāk atkārtoties un palikt vienveidīgs, tad mums ir jāmaina taktika un jāsāk nolikt palīgstrādniekus, kas paveiks gandrīz visus darbus mūsu vietā. Tādā veidā spēle transformējas par stratēģiju, un mēs no parasta fermera pārvēršamies par menedžeri, fīreru un pasaules valdnieku vienā personā. Un tagad mūsu galvenais uzdevums ir koordinēt palīgstrādnieku izvietojumu pa tehnikas vienībām un likt tos pie darba. Menedžerim dzīve arī nav rožu lauks, jo palīgstrādnieki centīsies darīt visu iespējamo, lai tikai nebūtu jāstrādā. Tie var aizķerties aiz kokiem vai vispār izdomāt noslīcināt traktoru upē. Šī iemesla dēļ palīgstrādniekiem ir dots speciāls apzīmējums - Artificial Idiots. Kad spēle jau sāk apnikt, tad jaunas vēsmas tajā var ieviest dažādi modi. Kā reizi farming simulātori ir ļoti piemērots modu izstrādē. Līdz ar pašu simulātoru izstrādātāji ir izlaiduši arī SDK un nekādi neliek šķēršļus modu veidotājiem, ko varētu pamācīties arī citas lielās spēļu kompānijas. Līdz ar to šī spēļu sērija ir viena no modiem bagātākajām šai saulē. Modi mums piedāvā jaunas kartes, dažādas tehnikas vienības un agregātus, kas sākas no vecās derības retro traktoriņiem un beidzot ar Star Wars un Battlestar Galactica līmeņa sējmašīnām. 2011. gada versijā bija pat mods, kas lika augt nezālēm uz ilgi neapstrādātiem laukiem. Līdz ar minētajiem modiem mums parādās jaunas spēles iespējas, kaut vai varam savākt visas iespējamās atveķistvenās tehnikas modus un transformēt savu fermu par kolhozu ar smukajiem kombeiniem ņivu un iespaidīgajiem kiroveciem. Bet, ja esam kapitalistiski cūkas, tad varam savākt amerikāņu retro tehniku un censties sasniegt American Dream. Bet, ja mēs esam prieka vēsts biedri, tad varam pārdot visu traktoru tehniku un nopirkt aitu ganāmpulku un gaidīt Ziemassvētkus. Ahuļi! Tehniski spēle ir tālu no perfektuma, ierobežotas grafikas, uzstādījuma iespējas, invertā spēles lietotāji tiek ignorēti un pavecāku datoru īpašnieki apsmieti. Salīdzinot ar simulātoru iepriekšējām versijām, izstrādātāji tiešām ir pievērsuši lielāku uzmanību spēles kartei un tās vizuālajiem noformējumam. Karte ir kļuvusi daudz zaļāka un daudz dzīvīgāka. Kopumā Farming Simulators 2013 atstāja dalītas jūtas, iespējas un emocijas. Tiem, kuri graudus un lopus ir redzējuši tikai safasētās paciņās veikalu plauktos, jeb citiem vārdiem sakot rīdziniekiem, spēle visticamāk šķitīs tikpat interesantu un baudām kā vidusmēra hokeja fanam Rīgas Dinamo sniegums šajā sezonā. Hardkorejiem lauka cilvēkiem, lai neteiktu lauķiem, būs par ko pacepties, cik viss ir ne tā kā dzīvē, savukārt pārējiem spēlētājiem tas būs vīrišķības pārbaudījums, cik ilgi tie spēs noturēties pie spēles, nepievēršoties pastiprinātai sīvā raušanai un raudāšanai par labi iztērēto naudu.